緒。Kā tevi sauc un kurā nozarē tu mācies? Mani sauc Līvenis, mācos par fotogrāfu pirmajā kursā. Kādēļ tu aizgāji mācīties tieši par fotogrāfu? Jo es vēlos atbūt fotomācu. Un vai tev patīk profesionālie priekšmeti, kurus tu apgūsti šajā skolā? Jā, protams, tie ir diezgan noderīgi. Ko tu domā par šo skolu un šīs skolas skolotāju? Šī skola ir diezgan laba un skolotāji ir diezgan saprotoši. Kādi tev šķiet šīs skolas audzēkļi? Nu, kāds ir savādāks. Un kāda esi tu? To es nevaru atpūtīt. Kāpēc šī profesija ir tā, uz kuru tu aizgāji mācīties? Tāpēc, ka man patīk fotografēt un man šķiet interesanti notikties katru mirkli. Ko tu domā par šo skolu un šīs skolas skolotājiem? Man patīk šī skola un skolas skolotāji, tāpēc, ka ir interesanti mācīties kaut ko jaunu ar jauniem pasniedzējiem. Kā tev šie šī skolas skolotāji ir vairāk atsaucīgi vai diezgan skarbi? Es domāju, ka vairāk atsaucīgi, tāpēc, ka man ir bijušas situācijas, kad man tiešām līdz paša skolotāja nevis skolēja. Paša, draudzīgi, interesanti.